Re! Viss ēters ir te! Autotransporta direkcija izteikusi brīdinājumu par iespējamu pirmstermiņa līgumu laušanu ar uzņēmumu Liepājas autobusu parks, jo kopš jūlija ikdienu netiek izpildīta virkne reisu Ogrē un Aizkrauklē. Izņēmums nebija arī šodien, kad atcelti vismaz 19 reisi. Par to Madara Līcīte. Kopš šā gada 1. jūlija, kad Liepājas autobusu parks sāk apkalpot pasažierus reģionālajos autobusu maršrutos, Ogres un Aizkrauklas novados, kopumā nav izpildīta vairāk nekā 350 reizes. Lai arī pēdējās nedēļās situācija nedaudz uzlabojusies, tomēr joprojām tiek atcelti maršrutu reisi. Pasažieri nezin, kādā veidā viņiem rīkoties, kas nav absolūti pieņemami. Plus mēs vēl tiešām līdz galam nezinām, kāda tad ir viņa kapacitāte gan ar vadītājiem šobrīd, gan arī tulēs tuvosies rudens, kāda būs, tad mēs visu šo informāciju viņiem pieprasam. Bet tajā pašā laikā valde brīdināja Liepājas autobusu parku par iespējamu līgumu laušanu pirms termiņa. Bet te, protams, ka ir jāizvērts arī virkne ar mājasdarbiem, arī mūsu pašu pusē būtu jābūt pārliecībai, ka tas ir juridiski korekti. Autotransporta direkcija uzdevusi Liepājas autobusu parkam izstrādāt un līdz 9. augustam iesniegt detalizētu pasažieru informēšanas un apziņošanas plānu par aktuālajām izmaiņām kustības sarakstos. Tāpat arī informācija par vadītāju skaitu un rezervēm pakalpojumu nodrošināšanai. Autotransporta direkcija atgādina, ka gadījumā, ja ir atcelts reiss, uz kuru pasažieris iegādājies biļeti, pārvadātājiem ir pienākums atlīdzināt zaudējumus, kas radušies pasažierim. Ja kāds ir kādu iemaksāto naudas zaudējis, jeb arī kaut kāda savienojuma rezultātā, jeb neizpildētā reisa rezultātā nav, ir radušies kaut kādi citi zaudējumi. Piemēram, uz kino viņš ir nopircis biļetes vai uz teātru, vai arī pie ārsta ir apmaksāta jau kaut kāda vizīte bijusi. Arī pārvadātāja pienākums ir arī šos te visu izdevumus kompensēt. Liepājas autobusu parks radušos situāciju skaidro ar vadītāju trūkumu. Madara Līcīte, Ainis Kukčs, Latvijas televīzija.